Trasa ļoti interesanta, jauna un ar diezgan mīksu grunu segumu. Tāpat laikā ir mazi asfalta gabaliņi, kur ir jāmāk labi pāriet no asfalta uz grandu segumu un no grandu seguma uz asfalta. Tā kā nav tik viegli kaut kas jauns. Otrajā braucienā pēdējā aplies bija pirmais atrāvies gabaliņā. Man atlikas pēdējais aplies, lai iebraukt Joker aplī. Un zinu, ka pēc neliela kļūda no manas puses, kas varēja maksāt daudz, bet te es atkal varu teikt paldies Gymkhanas treniņiem, kur mēs bijām Spānijā. Iemācījos vairāk un drošāk braukt sanslidē. Es pie liela ātruma nācu, bremzējos, mašīnai svars pārgājus priekšā riteņiem, aizmugure atsliegojās un man sāka slīdēt. Un tiešām tas bija tuvu, lai es apgrieztos. Es gāju ar pakaļu jau pa priekšu, bet visu spēju kontrolēt un tajā brīdī saprast, ko vajag izdarīt, lai tomēr to līkumu aizbrauktu un neizstātos. Jā, pirmo reizi šogad es vispār saprotu, kāpēc es eju uz sporta zāli, jo te ir diezgan lielas grunts rises un mašīna skraida un stūra ir jātur un nobraucot braucienu jūt rokas un jūt plecas. Tā kā tas ir tāds plus, ko es esmu atzinis. Tad saprotu, ka ir jāiet arī turpmāk.